Sveiks, Nauri. Sveiki. Paldies par tavu prezentāciju konferencē Cilvēku faktors un ir vairāk jautājumu, ko mēs tev vēlamies uzdot. Un tu runāji par komandu un par komandu saliedēšanu. Vai tu vari pateikt, kādēļ vispār komandām ir vajadzīga šāda saliedēšanas pasākuma? Ko tie dod? Man vieglāk būs izskaidrot ar ģimeni. Tu esi apprecējis, tev ir divi bērni. Un ja jūs vienkārši katrs ejat uz savu darbu, bērni iet uz skolu un nekas cits netiek darīts, tā ķimija neveidojas. Ir nepieciešami šie kaut kādi ārpus standarta rāmjiem kaut kādi pasākumi. Un viņas, protams, var veidot dažādi. Jūs varat vienkārši sanākt, iedzert tēju vakarā vai nostīties filmu kopīgi, lai pašā laikā jūs varat, nezinu, aizbraukt uz ārzemēm, izpriecāties un kaut ko citu izdarīt. Bet tieši šī kopā būšana dažādos apstākļos, viņa dod to vajadzīgo sajūtu, feelingu. Protams, komandas veidošanas pasākumos, ceļuši tur mēs vēl laukam kaut kādas atgriezeniskās saites un visu, bet tā galvenā ideja ir tāda, dabūt to ķīmiju, ko īsti nevar dabūt darba vidē. Bet kas tad īsti notiek šajos pasākumos, jo no malas arī skatoties attēlos un runā ar cilvēkiem, tad saka, mēs tur spēlējām spēles, mēs tur kaut kur bridām, kaut kur gājām, kaut ko nesām. Kas, kas ir tā lieta, ar ko cilvēki tur šeit salīmējās? Garš un sarežģīts process, bet pavisam ir vienkārši, lai mēs mainītu kaut kādu cilvēku attieksmi pret kaut ko, ko mēs gribam nedaudz izdarīt arī komandas pasākumos. Visvienkāršākais veids, kā to panākt, ir izmainīt darba vidi, izmainīt vidi. Piemēram, es domāju, ka arī tu uzvedies pilnīgi dažādi. Vai nu tie ir lielveikalā, vai tu esi diskotēkā, vai tie ir baznīcā, vai tu satiecies ar saviem vecvecākiem. Vide maina tavu uzturēšanu, tavu attieksmi, tavu izturēšanos. Un tas ir tas sākuma punkts, no kura mēs varam veidot to visu procesu vajadzīgajā virzienā. Vide, un tad jau skatāmies, kāds ir mērķis, kas ir nepieciešams, ko vēlas vadīt. Aptuveni tā. Kas ir tās tavas novērotās atšķirības? Ko tad no šīm te komandas saliedēšanas programmām sagaida vadītāji un ko darbinieki? Vai tās ir parasti ļoti atšķirīgas lietas vai tomēr ir arī kaut kas kopīgs? Jo saliedētāka komanda, jo mazākā atšķirība ikdienā ir attālums starp vadītāju un starp komandu, jo tā ekspektācija atšķirība ir mazāka. Ja ir vadītājs pašā augšā, kurš un darbinieki ir pašā apakšā, tas atšķirības būs ļoti, ļoti lielas. Bet tas ir atkarīgs pilnīgi no katras komandas, un to ietekmē daudz un dažādi faktori. Komandas iepriekšējā pieredze, vadītāja profesionalitāte, komandas saliedētības līmenis, darbinieku izglītības līmenis. Tas viss ietekmē to visu. Nevar pateikt konkrēti, būs tā. Katra komanda ir pilnīgi savādāka situācija. Par laimi lielākā daļa ir tāda krietni virš vidējā. Tev klausītā vēlas arī zināt, kas ir vistrakākais komandas saliedēšanas pasākums, aktivitāte, ko tu esi vadījis? Daudz traka lietas ir bijušas, bet tās lietas mums vienmēr ir prasījuši cilvēki. Un droši, es pat nevarētu teikt, ka tas ir kaut kas traks. Ir divi veidi programmas, kas ir tādas izaicinošākas. Ja iepriekš minētā tā Bravo Team programma, kas ir balstīta uz militāro programmu, ko es rādīju slaidu arī no Tele2 programmas, jo tur viss notiek šausmīgi lielā tempā, un es zinu, ka daudz velk stereotipus armiju, ka tur tikai bļauj un nekas netiek apspriests un tamlīdzīgi tie stereotipi. Īstenībā mēs izējam komandas procesam ļoti ātrā tempā. Viens piemērs varētu būt komunikācija. Ja tu darba ikdienā kaut ko aizmirsti pateikt savam kolēģim, nu teiksim, kaut kādu atskaiti atnest, iespējams, tas uzpildies pēc kādas nedēļas, jau kur tā atskaita vai kaut kas tamlīdzīgs. Bet, ja tu šīs programmas ietvaros, kādam nepasaki, ka rekur tajā kalnā ir viens ļaunais puika, kurš grib tev trāpīt, tev tā komandas biedra nebūs aptuveni pēc divām sekundēm. Tā komunikācija viss notiek daudz ātrāk. Otra trakākā programma noteikti būs Challenge 13, ko mēs izveidojam pirms diviem gadiem. Un šī ir tā programma, kas ir vērsta uz darbinieku iekšējo izaugsmi. Galvenā ideja ir tāda, ka vienas dienas ietvaros dalībniekiem tiek piedāvāts izmēģināt salīdzinoši trakas lietas,
ko viņi ikdienā vienkārši tāpat nekad nedarīs, un ja savilks visu dzīvi kopā, droši vien visas nekad tā arī neizdarīs. Tur ir iespēja no jebkuras, no kura pārbaudījuma atteikties, un neviens par to nesmējas un neko. Starp citu, tikai viens cilvēks ir, kurš to visu ir izdarījis. Es gan viņu nevaru saukt vārdā, bet ir viens cilvēks vienīgais, kurš ir izgājis visus šos 13 uzdevumus. Un tas tiek arī vēl turēts noslēpumā, savu uzdevumu tu uzzini tikai tad, kad ir pienācis laiks tam uzdevumam. Tur ir gan virvezi, gan lekšanas, gan naglu gultas un viss kaut kas tam līdzīgs. Nauri, tu arī minēji, ka notiek dažādas pārmaiņas arī komandas saliedēšanas jomā. Kādas tavas prognozes nākotnēji? Kas mainīsies? Vienā vārdā grūti atbildēt. Mainīsies, ja mums būs labi vadītāji, uz ko es ceru. Es ceru, ka mums paliks labi vadītāji, jo dotajā brīdī ir tāda kā nestabila situācija, ir ļoti labi. Un ir tādi, kas joprojām ir, es viņus uzskatu par menedžeriem. Ja būs labi vadītāji, nav svarīgs, kāds būs instruments, viņš dabūs to vajadzīgo rezultātu. Līdz ar to man grūti pateikt, kas mainīsies. Mainīsies tas, ko es pieminēju jau prezentācijā. Nāks virtuālās komandas iekšā. Īstenībā nevis nāks, viņas jau nāk iekšā. Ka mēs vadām programmas, ka vienlaicīgi sēž komanda Rīgā, Maskavā, Ņujorkā, un viņi darbojas kopīgi. Ja? Visas virtuālās platformas, tas noteikti nāks iekšā, jo jaunā paudze to pieprasīs. Bet nekur nepaliks arī viss šis, kas jau ir izstrādājies. Kāpēc es uzskatu, tas nekur nepazudīs, jo tas dod to savādāku vērtību. Ja es tev jautātu, ko tu labprātā gribētu saņemt Ziemassvētkos apsveikumā? Vai Facebookā apsveikumu, jeb ar roku rakstītu vēstuli? Ko tu izvēlētos? Abas, bet ja būtu jāizvēlas viens? Nu, droši vien ar roku rakstīt vēstuli būtu mīļāk un personīgāk. Jā, un tas ir tas pats, nevar salīdzināt divas dažādas lietas. Vajadzīgs ir gan tas, bet katram ir savi labumi un katram ir savi mīnusi. Nauri, paldies tev par sarunu. Paldies.